Šodien gribējās parunāt par citām lietām, bet vakar paskatījos aizējošā prezidenta Levita interviju Delfos, kur ļoti interesanta epizode sākās, kad žurnālisti sāka uzdot Levitam jautājumus par to mūsu galveno Latvijas atkrieviskotāju pēdiņās, Lianu Langu īstajā uzvārdā Bokša. Paklausīsimies, ko viņš domā par šo tēmu. Jūs tā prezidenta loma arī bija ļoti būtiska šajā laikā, kā jūs pieminējat, gan Covid laikā, gan arī pēc tam, pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Mēs runājam par sabiedrības saliedētību, par to, kā veicināt to. Un, nu, te ar Rinkeviča kungu jums, man liekas, nedaudz citādāki viedokļi. Jūs, piemēram, esat piešķirs zeniecei Lianai Langai valsts prezidenta planketi. Viņi ir zināma ar kampaņu par Latvijas atkrieviskošanu. Mēs varam parādīt, ko par šo ir teicis Rinkeviča kungs. Viņš saka nevis atkrieviskot, bet latviskot, par citu to saukli nedaudz runā. Kā jūs tad pieturties pie tā, ka atkrieviskot ir tā laba doma un nevis jāmaina šis? Pirms viņš sāka atbildēt, es gribēju tikai nolasīt, ko viņš pateica savā pirmajā dienā, kad viņš stājās prezidenta amatā savā inaugurācijas runā. Viņš pateica tā, ik viens, kas identificē sevi ar kādu mazākumu tautību, ir laipni aicināts iekļauties valsts dzīvē paralēli, saglabājot savu mazākumu tautības kultūru, valodu un tradīcijas. Tas ir pienesums Latvijas kultūras bagātībai un daudzveidībai. Es esmu gatavs parakstīties zem katra vārda, bet tagad paklausīsimies, ko viņš pateica. Uzsvars. Es domāju, mums ir jāatbrīvojas no pazemības, kas ir viens no šīm paliekām, ko mēs... Un tev uzreiz ir problēma. Sakiet, lūdzu, Levita kungs, pastāstiet, kā jūs pazemojāt cilvēkus, daļu cilvēkus, iepriekšējos 4 gadus, Covida laikā, pēdējā gada laikā, kad tur bija pa visām tām uzturēšanās atļaujām. Tā nebija pazemošana. Un ko nozīmē atbrīvoties no pazemošanas? Atbrīvoties no tā, ka tu pazemo kādus citus cilvēkus? Tas ir laikam, kā jūs to saprotat. Mēs esam mentāli mantojuši un varbūt pat, teiksim, nu, tas vēl, kā sakot, kaut kur ir iekšā, ja tomēr mēs vienkārši uzreiz, vai daudz cilvēku, tagad tas mazinās, bet daudz cilvēku pāriet uz krievu valodu, pašu zemē runāt. Kurš pāriet uz krievu valodu? Es nezinu nevienu latvieti, kurš visu laiku runāja latviski un pēkšņi sāka runāt krieviski. Nē, es nesaku, varbūt tādu atsevišķu gadījumu nav. Bet jūs varat varbūt kaut kādu pētījumu, jums taču tā patīk tur atsaukties kaut kādiem pētījumiem. Jūs varat kādu pētījumu par šo tēmu parādīt, nevis atkal teikt, ka man tā liekas? Svešu valodā, tāpēc tas nav pareizi. Ar savas valsts iedzīvotājiem, es domāju. Liana Langa, manuprāt, veic un viņas dombiedri ļoti labu un darbu un padarīja. Viņa veic ļoti labu darbu. Kādā veidā viņa to darts? Kādā veidā viņa to veic? To, ka viņa met mēslus uz ventilātoru, nodarbojas ar apsaukāšanām un ar citu cilvēku pazemošanu. Es negribu atkal sākt lasīt viņas tos tvītus, kaut vai tas viens fakts, ka daļai Latvijas cilvēku, nu tā sanāca, ka viņiem un radinieki, tā skaitā man, dzimteni ir Krievija, ne man, bet vienam no radiniekam. Un Liana Langa to regulāri sauc par parāšu, kas nozīmē tualeti cietuma kamerā. Vai tas ir pareizi? Vai tā ir tā, kā jūs sakat, saglabāšana savas mazākuma kultūras, valodas un tradīcijas saglabāšana un iekļaušana valsts dzīvē. Ja? To, ka tu sauc citus cilvēkus visādos šādās interesantos epitetos. Pa Covid laiku mēs vispār pat nerunājam. Jūs varbūt krietni vairāk nekā daudz runāšanas pirms tam par to, ka mēs nostādām lietas pareizās vietās, savās vietās. Šeit ir Latvija, mums ir kopēja valoda, mums ir... Bet neviens jau par to nestrīdās. Izpratni par mūsu valsts vēsturi, par identitāti, mums ir skatījums uz pasauli no Latvijas skatu punktu, un viņi par to iestājās, un to es noteikti atbalstu šajā gadījumā mums... Viņa iestājas kādā veidā? Ar pazemošanu un apsaukāšanu. Tas ir tas, kā jūs, kā valsts prezidents, atbalsta šādu metodi. Pilnīgi saskan. To var formulēt, kā... Es vēl klusēju par to, ka viņi atklāti melo. Piemēram, tiem pašajiem jautājumiem par Ukrainu. Paskatieties manu iepriekšējo video.
atkrieviskošana, to var formulēt kā dekolonizācija, starp citu vārdu. Oi, dekolonizācija. Sakiet, Levita kungs, a kāpēc jūsu prezidenta kancelēju vada vēl joprojām bijušais padomju savienības PSRS tiesnesis Andris Teikmanis? Viena lieta, ka tu tur kaut kādos pionieros biji, bet ja tu biji tiesnesis, nu piedodiet, tas tā kā viens mūsu žurnālists nesauc par padomu varas kolaborantiem. Kāpēc jūs no viņiem tad sākumā neatbrīvojaties? Tās dekolonizācija tagad ir globāli pacelts šis jautājums, un es domāju, ka tieši šeit tas ir ārkārtīgi aktuāls jautājums. Es domāju par mentālo dekolonizāciju, jo, nu, teiksim tādā. Es piedāvāju sākt runāt par Latvijas atlevitošanu, kur tūlīt ceru jau šonadēļ notiks. Politiska dekolonizācija mēs jau esam izdarījuši pirms 30 vairāk gadiem. Bet viņi to formulē radikālāk, un tas ir atkrieviskošana, un būtībā ļoti līdzīgs, varbūt tur kāds var saskatīt, kā nians ir latviskošana, tātad divi līdzīgi termini. Bet politikā mēs zinām, ja tu formulē radikālāk, tad tev pievērš vairāk uzmanību nekā formulē diplomātiskāk. Man jāsaka, es arī izmantoju abus šīs pieejas. Dažreiz es runāju diplomātiskāk, kā valsts prezidentam ir patiešām jārunā, bieži diplomātiskāk. Bet Liana Lange un viņas dombiedri, šī kustība, tie ir pilsoniski aktivitāti, viņa to nav saistīta. Tāda radikālāka, teiksim, saukļa definēšana šoreiz jūsuprāt piesaistīja tādu labu uzmanību, tas atmaksājies, un tas arī pie tā ir. Jā, un man jāsaka tā. Tad lūdzu pasakiet man, kādā veidā viņas kustība saliedē Latvijas tautu. Nu, kurā vietā, kādā veidā viņi kļūs saliedētāk Latvijas sabiedrību? Atkal starptautiskais salīdzinājums. Dekolonizācija nekad nenotiek ar pazemīgu lūgumu. Tā ir, mēs apskatāmies, kā valsts atgūst savu neatkarību. Un tas nebija vienkārši ar līku muguru iet un teikt, ziniet, nu varbūt jūs mums kaut ko dosiet. Mēs ņēmām, un arī mēs pirms 30 gadiem ņēmām, un arī citu. Tas ir, nu, tas ir šajā loģikā iekšā. Bet, kā jau teicu, varbūt diplomātiski formulējumi, var diplomātiskāki, varbūt mazāk diplomātiski. Viss skaidrs. Kam ir izdevīga tautas šķelšana? Tautas šķelšana un sarīdīšana ir vienmēr bijusi izdevīga naidīgai varai. Jo, ja tauta sāk apvienoties, uz ko tad viņi sāks skatīties ar aizdomām? Ne uz šo naidīgo varu, kura grib kaut kādas savas labumas un ambīcijas realizēt, uz tā, ka viņa šo pašu sabiedrību šķeļ. Pastieties, lūdzu, man iepriekšējo video un padomājiet, vai tas, ko viņš pasaka, atbilst tam, kas notiek pēc fakta. Un vēlreiz tikai atgādināšu to pašu citādu. Ik viens, kas identificē sev kādu mazākumu tautību, ir laipni aizstās iekļauties vēl dzīvē, paralēli saglabājot savu mazākumu tautības kultūru, valodu un tradīcijas. Paldies par uzmanību. Bet rīt parunāsim par to, kāpēc mūsu aizējošajam prezidentam Levitam augsti godātājiem tas reitings ir nokrities līdz mīnus 85%. Mums ir aktivisti, kas saka, ka oj, nu tas ir tāpēc, ka Covid laiks, tāpēc viņš tur tā ļoti valstiski uzvedās. Tas īsti neatbilst patiesībai. Līdz rītam. Visu labi.